Sveiciens visiem! Nu ko, neliela kauzīte ar paciņām ir sakrājusies. Sāksim ar šo paciņu. Šo paciņu es gaidīju visilgāk. Un ļoti lielu nepacietību gaidīju. Nu, šī mums ir pudelīte. Nu, kā redzat, jau droši vien jau saprota pēc zīmējuma. Nu, iepakojums ir nedaudz cietis, jo nav ietīts nekādā burbuļu plēvē nekā. Nu, šī mums ir pudelīte eļļai vai sojas mērcei, nu jebkām, ko nu sirds kāro, to nu šajā pudelītē var liet. Kāpēc es viņu ņēmu olīveļļai. Uzturā izmantoju tikai olīveļļu, nu un tad, lai neaizņem uz darba virsmas, virtuvē daudz vietas ar lielo tā kā olīveļļas pudeli, un tad ieraudzīju ebayā šo pudelīti. Viņi ir divi vienā. Šis gals ir, kur vienkārši tā kā piespiežot šo tādu silikonu podziņu, nu, var izliet ārā to šķidrumu, noteikti ieliesim ūdeni, apstīsimies, vai viņš vispār darbojas, un otrā pusītē mums ir tāds izsmidzināms. Nu, tas vairāk uz pannas, tā kā uzsmidzināt virsū, lai nav tā kā tā jālej. Nu, ko, nu tad arī varbūt pierējais ieliesim ūdeni, varbūt ir kāda instrukcija, kā viņu kā taisa vaļā. Īstās, ka no bildītēm te neko saprast nevar. Nu, to, ko es stāstīju, izsmidzināt un liet. Nu, tad šādi vienkārši pavisam. Es ceru, ka tikpat vienkārši nelīs ārā. Nu, ko es iešu ieliet šķidrumu eļļu, es neliešu, jo viņi ir noteikti jāmazgā stipri, jo viņa ož ļoti, ļoti, ļoti pēc plasmasas. Nu, ko pēc brīzdiņa tiekamies. Nedaudz esmu ielējusi ūdeni. Nu, jā, ne, līst vienalgārā, nav jāspiež tā podziņa. A, kam tad tā podziņa? A, nu šādā veidā. Bet šitā arī viņš līst ārā. Labi. Tā viņš līst ārā. Nu, skatīsimies, kā būs, ja izsmidzinam. Ļoti labi smidzina sārā. Un tai pa otru galvu mums nelīst ārā. Nē, nelīst. Nu, super! Šo es ļoti gaidīju, un gaidīšana ir labus rezultātus nesusi. Tā kā ar šo pudelīti esmu ļoti apmierināta, tāpat pie pārdevēja ir dažādas krāsas un cenas arī atšķirās. Tā kā, nu, ja ir nepieciešamība pēc šādas mazas pudelītes virtuvē un negribas tāpat kā man turēt lielo pudeli ar eļļu uz darba virsmas, nu tad šī pudelīte ir vienkārši ideāli maza, kompakta, noliek un daudz neaizņem vietas. Nu ko, saslaucīšu nedaudz šo peļķi un tad tiekamies. Tā esmu saslaucījusi peļķi. Nu, taisam šo vaļā. Šis mums ir, šeit ir neliela instrukcija, kā viņu izmantot. Astoņas krāsas ir. Nu, nezinu, cik viņš tur liederīgs vai nav viņš liederīgs. Nu, tas katram pašam jāspriež ir. Un citam tas varbūt liksies pilnīgs štrūns, nekam nedarīgs, bet, nu, citam varbūt šis poda apgaismojums liksies vāv un vēlēsies savā īpašumā tādu. Nu, ko, nu, te ir rādīts, kad viņu vienkārši piestiprim pie poda un atliecot šo
daļu. Viņa vienkārši ievieto podā šo daļu. Nu, un tad atliek apstīties, vai mums ir baterijas. Nu, protams, nav. Labi, tiekamies pēc brīsniņa. Ir baterijas. Es ceru, ka šīs man ir uzlādētas. Ja nē, tad būs jāiet vēl pēc baterijām. Kā notiks tas gaismas? Nu kaut kas tikko tā kā iedegās. Uzliksim vāciņu. Nu, un tagad kā notiek šī darbība? Viņam te pa gaišu būtu. Jūs redzējāt arī, ka tikko rauku akalu tikko iedegās. Laikam vairāk tā kā tums ir vajadzīga. Domāju, aiziesim pēc brīsniņa uz vannas istabu un tad arī apstīsimies, vai viņš tiešām spīd tumsā, kā ir paredzēts, kā viņam vajadzētu. Tiklīdz nodzies gaismu, tā viņam ir jāiedegas, nu to apstīsimies. Vai tā ir? Bet tagad viņu pagaidām liekam malā. Esam nonākuši tumšā telpā. Nu, kā redzat, deg, darbojas, mainās arī krāsas. Mainās no sarkana uz zaļu, uz baltu un uz zilu. Nu, īsnībā tāds maziņš apgaismojums vannas istabā, kas tērē parastās pirkstiņu bateriju. Šāds nieciņš ir tīri interesants vienkārši vannas istabā, nu, kas negrib varbūt slēgt lielo gaismu. Nākamais mums ir, cik viņš maksā 75 centi, šī mums ir elastīgā saite. Aptiekā arī var nopirkt, varbūt nedaudz dārgāk, bet nu vienkārši ieraudzīju un nu iedomājos pasūtīt. Nu, šis mums arī nav nekas pārdabisks jauns, vienkārši elastīgā saite. Viņa nav tā kā jāstiprina, viņa pati pielīpa un nu tāds vienkārši nieciņš, tāpat arī šīs elastīgās saites ir dažādi izmēri, dažādi nu, garumi, tā kā ja kādam vajag, var ieteikt eBayā apskatīties. Nu, beigumā acīm mums ir LED lampa, nu, jāatcerties, tad man bija, es biju vienu tādu jau pasūtījis, nu, un izdomāju vēl vienu pasūtīt, bet, nu, šī jau ir no cita pārdevēja un cita firma. Nu, tad lūkosim, kāda tad mums šī lampa ir, kas mums ir pati lampa, vats un neliela instrukcija. Šī pusīt mums ir ķīniski un šeit mums ir angliski. Nu ko, skatāmies pašu lampu, kāda tad šī mums ir. Nu šī mums ir nu tāda vienkāršāka, tā mums bija ar jāatcerties tad apakša. Es jau viņu ieslēdzu laikam, jā. Jāatcerties, tad iepriekšējai lampai bija, varēja ieslēgt tā kā zilo apakšu, nu šai nevar ieslēgt neko. Nu, tāda vienkārši parasta lampiņa, tas pats ar skārienjūtīgu podziņu, tāpat ir tie trīs režīmi, pirmais, otrais un trešais. Lādēšana notiek tāpat kā iepriekšējai lampai ar USB. Nu, tas arī viss par viņu. Nu, kvalitātes ziņā
dizaina ziņā un kvalitātes ziņā man vairāk patīk tā iepriekšējā lampa, kas bija pirmā tā kā atnāks. Ja redzat, tad šai spīd cauri baltā gaisma, bet tai iepriekšējai tā kā nespīdēja cauri. Bet nu, tā jau ir liela piekasīšanās, bet nu, lampai tādā ziņā nav ne vainas un tur piesieties īsti nav par ko. Šeit jūs varat apskatīt lampas izmēras, lampas modeli. Nu jā, vienīgais šī ir nedaudz gaismas ziņā nedaudz siltāka. Tā iepriekšējā bija tāda nedaudz augstāks tas gaismas kūlis, ja tā var izteikties. Nu jā, nu ko? Tas arī viss šodienas video. Mums bija eļļas pudelīte, elastīgā saite, podu apgaismojums un lampa. Ceru, ka jums patika un līdz nākamajai reizei. Atā!